Ogres noda vēlēšanu komisijas vadītājs norāda, ka interesi par sarakstu iesniegšanu esot un jau no piektdienas tiekot gaidīti pirmiem. Atšķirībā no aizdītajiem gadiem, šogad vēlēšanu saraksti netiks numurēti pēc iesniegšanas kārtības, bet gan ne vēlākās 7 dienas pirms vēlēšanām komisija organizēs izlozi. Tajā kandidāti izvilks numurs un noteiks secību, kādā vēlētājiem tiks izsniegti kandidāti saraksta vēlēšanu dienā. Komisijā kandidāti savus vēlēšanu sarakstus var iesniegt līdz 22. aprīlim. Savukārt vēlētājiem līdz 7. maijam ir iespēja mainīt savu vēlēšanu iecirkni, jo šobrīd vēlētājiem deklarētajā vietā jābūt paziņojumam par piešķirto vēlēšanu iecirkni. Ja ir pamatots iemesls, un ja cilvēks, piemēram, ja viņš negrib šeit varbūt Ogrē balsot vai Ogres novadā, viņam ir īpašums, pieņemsim, kaut kur Liepājas novadā, viņš tad var arī mainīt vēlēšanu iecirkni uz turieni, jo vēlētājiem ir tiesības balsot pēc diviem kritērijiem, tātad deklarētā dzīvesvieta un īpašuma. Ja. Iecirkņa maiņu veids dzīvesvietas deklarēšanas iestāde, piemēram, Ogres nodētāja pašvaldības aģentūra Melkalne. No iedzīvotājiem, kuri dzīvo attālāk no novada centra un kuriem nav iespējams iesniegums nogādāt aģentūrā, tos var iesniegt tuvākajā noda pagasta pārvaldē. Sagatavoju plānot piedalīties jūnijā gaidāmajās vēlēšanās. Jā, plānoju. Pēc kādiem kritērijiem jūs izdarat izvēli? Pēc... Īstenībā es tā īsti domāju, bet... Nu, pēc tā pēdējā laikā iekšlē ir ļoti daudz, kas noticis īstenībā. Viss ceļi salabot, nu tā, un es domāju, kad jāvērtē pēc darbiem. Pašiņi, ka piedalīsimies, jā. Pēc kādiem kritērijiem izdarīsiet izvēli? Oj, nezinu. Nezinu vēl. Nu, ko es parasti ņemat vērā solījumus vai jau padarīto? Nu, noteikti padarīto solījumu jau neko neizsaka. Vēlēšana komisija arī lieku reizi atgādina iedzīvotājiem pievērst uzmanību pases derīguma termiņiem. Vēlēšanās nevar piedalīties ar nederīgu pasi vai pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes izsniegtu izziņu. Pašvaldība vēlēšanās ir derīga ne tikai pasa vēlēšanām, bet arī personas identifikācijas karte, ja? Jo zīmoga nekādu netiks spiest, ir vēlētāju saraksti jau būs gatavi, un tur tikai atzīmēs vēlēšanu iecirkņu komisijā par to, ka ir piedalījies vēlēšanās. Šogad pašvaldību vēlēšanas Latvijā notiks 1. jūnijā, kad katra noda iedzīvotāja izraudzīs deputāts turpmākajiem 4 gadiem. Dacis Rebocka, Laura Liepiņa, Pārtis Supe, Ogres televīzija.